Но это тоже надо все сгребсти. Tas jau kaut kas savādāks ir. Nekā liela skriešana, liela pilsēta. Ja tā jau forši, laiks ir forši. Ja ir brīvs brītiņš, nav pārāk aizņemts ar treniņiem vai kaut kādām citām lietām, tad jau tieši ļoti forši un jauki palīdzēt un izdarīt, kas jāizdara arī pa mājām. Pie vecākiem. Ir zemanītes, gurķīši, ir tomāti, ir siltumnīca. Tāpat arī salāti, loki. Tāpat ābeles dažas ir, plūmes. Tāpēc lielāko tiesu arī esu jūlijā visu mēnesi mājās, lai varētu visus uzņemtos vitamīnus no sava dārza. Andrejam nesen apritēja 30 gadi. Paralēli treniņiem dārza darbos bija jāpalīdz arī skolas laikā. Agrāk mums bija vairāk kartupeļu un tie kalorādas, tie ne kukaiņi, bet jā, vabolas tad vajadzēja visu laiku viņas iet un lasīt. Tagad mums to kartupeļu mēs tik daudz nestādām vairāk. Alūksnietis vairāk nekā mēnesi bija spiests iztikt bez sportošanas, jo aprīlī viņam veikto deguna operāciju. Līdzināja starpsienu deganam. Operācija it kā nav viss sarežģītākā, bet tā rehabilitācija pēc viņas tomēr ir vajadzīga. Un līdz ar to man mēnesis bija ārā, es neko nedarīju. To laiku padzīvoju tepat pa Latviju, padzīvoju pa Rīgu. Pabaldīju šito foršu skaisto laiku. Un tagad jau mēnesis ir apkārt, un tad jau sāku kaut ko darīt. Pamazam iekustēties un gatavoties. Kāpēc operācija vajadzīga? Un tāpēc, ka it kā, kad es runāju ar ārstu savu oru, jā, viņš teicis, ka nav tik traki, kā tur izskatās, bet priekš sportista tas varētu būt tas neliels process, kas varētu palīdzēt tomēr gan arī fiziskajā, aktivitātēm, gan tajā pašā laikā arī šaušanai. Nu, protams, tas jau nav tā kā vairāk gaisa, ka nezinu, iedotu tu vēl vienu degunu, tu varētu elpot, jā, bet jebkura gadījuma tas jau tomēr daudz no svara ir. Tā, pie mūsu sporta veida, pie izturības sporta veida, protams, lielākoties viena posma mēs pārējām un elpējām lielākoties ar muti, jā, bet tas aerobas lodze, jā, tāpat vairāk notiek ar degunu un lai mazāk patērētu enerģiju elpošanai. Līdz ar to mēs izlēmām tomēr, ka vajadzētu viņu uztaisīt. Laiks pēc Pjončanas olimpiādes Andrejam bijis pārdomām pārpildīts. Ko darīt tālāk vai gatavoties Pekinas spēlēm, ko mainīt karjeras izaugsmē? Pēc Korejas spēlēm viņam esot bijuši vairāki ļoti vilinoši piedāvājumi pārstāvēt citas valstis. Taču Andrejs paliks dzimtenē un turpinās pārstāvēt Latviju. Būs izmaiņas komandā, taču tās Rastorgujos vēl neatklāja. Jā, man bija tāda neliela tāda aptumsums pēc olimpiskām spēlēm. Jo tomēr tas mērķis 4 gadi un iet vēl 4 gadus, tomēr tas ir tā liela atbildība ne tikai pret sevi, pret cilvēkiem, kas ar tevi strādā, pret ģimeni, arī, protams, arī pret valsti. Un tad es sapratu, ka tomēr tie cilvēki, kas tic man, jā, un tie atbalstītāji un fanāti, kas ir ar mani un bijuši ar mani visu šito laiku, to mēs arī nevaram viņus pievilt un tomēr jāturpina un jāiet uz priekšu.